Sveiki, sports veja sekotāji! Šodien būšu ar jums kopā es, Edžis Spriedīts, X-Power atlēts. Daudz no jums droši vien mani pamanījuši sociālajās tīklos vai sacensībās. Šosezonu es nosartējis divās sacensībās – Baltic mečā, IBB versijā un tepat Rīgā pagājušajā nedēļā, 3. maijā, arī IBB versijā. Abās sacensībās 4. vieta. Pagājušajā nedēļā mēs uz Rīgas 4. vieta, netika līdz godu piedestālam. Būtībā šodien esmu uzaicināts jums parādīt savu treniņu. Parādīšu jums treniņu, kā es trenējos pirms sacensību periodā. Ķermeņa augšdaļas treniņš. Redzēsiet mugura, pleci, rokas un mazliet versija no tabatas treniņa, ko es izmantoju, lai aizstātu kardio treniņu. Mazliet pastāstīju par savu vēsturi, kā tad vispār sāku šo sporta veidu bodybuilding un fitness piekopu. Tas sākās visu vidusskolu, sākot 16 gadu vecumā. Skatījos skolā, kā vecāko klašu basketbolisti uztur savu ķermeni formā. Izdomāju, ka arī man būtu pienācis laiks kaut ko mēģināt. Par cik es maz auguma, vienmēr likās, ka kaut kas man pietrūkst. Tāpēc izdomāju, ka jāmēģina pavērsties plašumā. Tā es sāku pievērsties bodybuildingam. Ilgus gadus domāju par un vienīgi to, kā audzēt lielākas muskuļas, lielāku masu. Protams, kā jums daudziem, tas droši vien aprobežojās to, ka tauku bija vairāk nekā muskuļu. Tad beidzot vidusskolu, es uzsāku mācības Rīgas Tradiņu universitātē, kur arī man pavērās plašāks skats uz visu par un ap veselību saistīto. Sapratu, kā būtu pareizi jāēd, pareizi uzturs, pareizi treniņu metodiku. Mācījos arī rehabilitācijas nozarē, kur man piesaistīja cilvēkiem ar veselības problēmām. Un nu jau divus gadus vairāk esmu nostrādājis kā treneris, tepat šeit fitness kluba Olimp. Šobrīd gan es savu aktīvo treneru karjeru pārtraucu sacensību gatavošanās periodā, bet es man netraucēju turpināt savu darbu. Bet savu treneru karjeru es aizsāku tieši ar cilvēkiem invalīdiem. Sāku trenēt cilvēku ratiņkrēslā, varbūt kāds pamanīs, bet Latvijā tieši es aizsāku projektu cilvēkiem ratiņkrēslā, kas ļauj viņiem pievērsties bodybuildingam. Sāku trenēt tādu sportistu Kasparu Turku. Kopā ar viņu mēs aizsākām šo kustību Latvijā NAC bodybuilding versijā. Atvērām kategoriju wheelchair bodybuilding kopā arī ar NAC prezidentu Jurī Gucānu. Un nu jau vairāk kā 3 gadus šī kategorija katru gadu tiek no jauna atvērta NAC sacensībās. Šobrīd ir pagājušas mans aktīvais sacensību periods, bet būtībā izstāstot ātri par savu gatavošanās periodu. Ir tā, ka trenējos 5 līdz 6 reizes nedēļā. Pēdējā sacensību nedēļā gatavojoties trenējos divreiz dienā, no rīta tas būtu kardio un kāds mazs spēka treniņš, vakaros tas būs vienmēr spēka treniņš. Trenējos es mazliet savādākā vairums. Džeku, kas pievērš bodybuildingam un fitnessam, man ir mazliet funkcionālāks piesitiens. Es izmantoju TRX, izmantoju tabata, arī pievēršos mazliet crossfit stila treniņiem, netrenējos vienkārši pliki ar hantelēm un stieņiem. Jo svarīgi arī trenēt dziļo muskultūru, palikt arī funkcionālam, jo liela muskuļa nevienmēr nozīmēs kaut kādus panākumus un nevienmēr tas nozīmēs to ideālo augumu, jo ideālo augumu ir jāmāk pielietot. Tad nu tā, šodien iziesim cauri manajam ķermeņa augšdaļas treniņam. Sāksim ar to, ko jau minēju, mazliet funkcionālo piesitienu. Sākšu muguras treniņu ar TRX piekares sistēmā. Būs divi vingrinājumi. Iziesim cauri, parādīšu izpildīšanu, kā to izpildu tehniski pareizi. Parādīšu arī droši vien populārākās kļūdas, ko daudz pieļauj TRX sistēmā trenējoties un ko es arī pats ikdienā novēroju un mēģinu aizrādīt klientiem vai arī vienkārši cilvēkiem te pats Olimp sporta klubā. Tālāk redzēsiet vienkārši parastos trenižieres tiks izmantoti un roku treniņš. Biceps, triceps, plus beigās būs šis tabatas piesitiens. Pirmais vingrinājums TRX piekaras sistēmā būs TRX Reverse Flies. Ar to mēs iesildīsim muguras augšējā daļa trapeci, deltoīdu muskuļus, plecu, galvenokārt aizmugurējos, rokas un arī, protams, presa, jo tā stabilizēs mūsu korpusu. TRX Reverse Flies izpildās pavisam vienkārši. Ņemam rokās rokturus, atliecamies atpakaļ, papēži ir pret zemi, iztaisnojamies un ķermeni galvenais turam taisni, sasprindzināt presi, dibens arī sasprindzināts. Un reverse flies, tas nozīmē, līdzīgi kā mēs krūtīm taisam izvērsiens, tā mēs taisam izvērsiens
tikai virzienā uz muguru, verot rokas vaļā kā grāmatu un klēžoties lejā. Sākotnēji vingrinājumu izpildam nepārāk uz priekšu atkāpjoties, jo mēs tuvāk piekara sistēmas punktam kāpjamies, jo grūtāk paliek. Patreiz izpildu vingrinājumu 45 grādu leņķī. Tas nozīmē, ka principā tā slodze nav nemaz tik liela. Vienkārši 20 reizītes atveramies un aizveramies lēnā garā, iesildot muguras augšējo daļu, muskuļus ar plāpstiņām, plecus, rokas un kopēji visu korpusu. Šo piegājumu izpildīju jau mazliet dziļāk, lai būtu grūtāk, jo slodze lielāka tieši uz muguras muskuļiem. Tagad ātri parādīšu arī populārākās kļūdas šajā vingrinājumā. Pirmais būtu, nav pietiekami nostiprināti korpusa muskuļi, un cilvēks izpildu vingrinājumu šādi ieliecoties, kad dibens ir pret zemi, vai arī pie katras kustības mēs izliecamies un atkal ieliecamies atpakaļ. Nākamais ir pārāk saspridzināts rokas, vai arī lielāks, pārāk liels uzsvars uz biceps. Mēs sev velkam augšā, nevis perpendikulāra kustība, bet mēs cenšamies paralēli sev uzvilkt augšā un tad iztaisnoties. Līdz ar to mēs zaudējam visu jēgu vingrinājumam. Tās būtu divas populārākas kļūdas tieši šajā. Tātad otrais vingrinājums TRX piekara sistēmā būs TRX Low Row, kuras izpildīšu trijos piegājienos, katrs piegājiens savā dziļuma pakāpē. Pirmais piegājiens būs līdzīgi kā iepriekšējais vingrinājums 45 grādu leņķītī. Tas nozīmē, ka mums būs mazliet vieglāk viņu izpildīt un attiecīgi atkal 20 atkārtojumi. Low row izpildās šādi. Ķermenis atkal taisns, sasprindzināts vēdera prese ievilkta, dibens sasprindzināts, neļaujam sev izliekties ķermenim. Un liekot kopā lāpstiņas, velkam sevi uz augšu. Strādā principā tikai vienīgi muguras muskulatūra apkārt lāpstiņām. Otrais piegājiens TRX Low Rowam. Izpildīsim mazliet jau tālāk, paiet uz priekšu, tuvāk piekars punktam. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka būs grūtāk, lielāka slodze un nu jau lielāku savu ķermeņu svaru procentuāli mums nāksies vilkt augšā. Te jau mēs esam plus mīnus 60 grādu leņķi un atkal izpildam tieši tādā pašā tehnikā. Te ir RX Low Row savu ķermeņu pievilkšanu. Šoreiz tikai 15 atkārtojumu, negribam jau treniņu sākumā aizsist galīgi muskuļu spiet, tāpēc nesteiksimies. Un trešais piegājiens TRX Low Rowam. Izpildīsim jau, var teikt, pavisam zem piekaras punkta, var teikt, kas attiecīgi nu jau mēs kāds 85% savu ķermeņu svara dabūsim vilkt augšā pie piekaras sistēmas. Šoreiz kāds 10-12 atkārtojumu. Vēlreiz atgriezīsimies pie populārākajām kļūdām. Tās atkal būs minējuši divas. Līdzīgi kā reverse flyā TRX-ā, arī TRX Low Row-ā. Atkal izpildot vingrinājumu, populārākā kļūda ķermenis nav nostabilizēts un sasprindzināts. Velkamies augšā, atkal iztaisnoties, lejā izliecamies. Ķermenim visu laiku jāstāv taisni. Tā it kā mums būtu pie muguras piesiets dēls. Visu laiku esam taisni, nekādā gadījumā netaisam izliekšanos, ieliekšanos, nevajadzīgi. Un otra populārākā kļūda atkal, ko ir tīpaši vīries cenis paveikt, ir slodzes pārnešana uz bicepsu. Mēs nevis velkamies ar muguru, bet viņi cenšas pagriezt rokturus un sev pievilkt ar bicepsu.
Attiecīgi jau pēc kaut kādām 6-8 atkārtojumiem biceps ir tik ļoti piedzīts, ka vienkārši nu vairs neko nevar izpildīt un sākas drebināšanās, un mēs nevaram uzraut sevi augšā vairāk. Tātad trešais vingrinājums būs pievilkšanās dažādos tvērienos. Sāksim ar pievilkšanās platajā tvērienā muguras platumam. Un tad attiecīgi 2 līdz 3 piegājumi vēl mainot satvērienus. Dosim inerci slodzi dažādām muskuru muguras daļām. Sāksim ar pievilkšanās platajā tvērienā. Attiecīgi ņemam maksimāli plati rokturis. Un atkal attiecīgi 10-12 atkārtojumi. Lēnām un kontrolēt, pievelkam sev klāt, izmantojot tikai muguras, plecu un roku muskulatūru. Nekāda šūpošanās, rausīšanās uz augšu. Neliela atpūta, 30-45 sekundes un mainām satvērienu un atkal dodamies tālāk. Piegājiens numur 2, ņemsim vidējā tvērienā. Dosim slodzi muguras vidējai daļai starp lāstiņām. Ceramies klāt un atkal 10 piegājieni. 12. Piegājiens numur 3. Ņemsim vēl šaurāk, rokas turēsim. Uzsvars vairāk uz muguras vidus daļu. Un nu jau arī rokām bicepsam. Pavisam šauri. Un atkal bez raustīšanās. Šūpošanās, valkam sevi augšā. Pēdējais reizīs tās pusītes, spēka maz, tāpēc pievalkamies vienkārši muskulu piedzemu ar asinīm. Vingrinājums numur 4, muguras platumam, muguras platiem muskuļiem. Angles sauc izolaterālu wide pulldown. Sākumam ar 40 kg iesildīsimies 20 atkārtojumi. Izpildīšu pavisam lēnām. Redzēsiet izpildījumā. Galvenais nav svars uz trenažiera, bet gatavoties sacensībām galvenais būs izpildījums. Pareiza tehnika un maksimāli noslogot muskuli. Tas, ko angliski sauc mind-muscle connection, ja vienkārši prātā. Strādējam ar prātu un ķermeni kopā maksimāli sasprindzinot, nodarbināt konkrējo to muskuli, kuru vēlamies trenēt. Piegājiens numur 2. Svarus trenažieri esam gandrīz dubultojuši jau. Šoreiz būs 12-15 atkārtojumi. Pirmās trīs reizes izpildīšu maksimāli lēni. Velkot un maksimāli lēni laižot atpakaļ, lai muskulim būtu kaut kāda šoka versija, nesaprotot, kas notiek. Un pēc tam izpildīšu attiecīgi nākamās 10-12 reizītes jau normālā tempā. Tagad normālā tempā. Kopā 15 reizes. Piegājiens numur 3. Atkal pirmās trīs reizīs maksimāli lēni, un tad sekos atkal 10-12 reizīs, kā spēks pietiks. Sākam! Piegājiens numur 4. Izpildīsim tādā pašā stilā, tikai beigās nometīsim pa vienai ripai katrā pusē. Uzsācīsim mazo dropsetiņu. Izstāstīšu ātri, tīri, mazliet zinātnes, kāpēc izpildās pirmās trīs reizes lēni, nākamās 12, 10 reizītes ātri. Pirmās trīs reizītes mēs lēni izpildam,
maksimāli satricināt muskuli. Muskulī visas šūnas, mazie asinsvadi, kapilāriņi. Maksimāli pavarās vaļā, sagatavojot muskulu darbam, ļaujot asinīm maksimāli plūst iekšā. Tajā brīdī, kad mēs pārslēdzamies uz ātro darba fāzi, asins tiek pumpēt daudz straujāk. Pateicoties tam, ka tām pirmajām trim reizītēm esam atvērusi visu kapilāriņus maksimāli daudz vaļā, muskulis nākamajos tajās 10-12 ātrajās reizītēs var maksimāli pieplūst pilns ar asinīm, tādējādi paplēšot vaļā muskuļu šķiedras, visas šūniņas. Tas attiecīgi ir tas, ko mēs saucam par muskuļu augšanu, kas pēc tam rezultāts pēc slodzes. Muskuli attiecīgi pabarojiet ar aminoskābiem proteīnu. Un tā. Tagad atkal pirmās trīs reizītes lēnām, attiecīgi sekos 10-12 un tad dropsits. Un dropsatiņš ar sākuma svaru. Muguras un plecu treniņa daļa ir beigusies. Par cik tagad, kā jau steidz sākumā, sacensību gatavošanās periods, ātrais treniņš. Rokām būs pa vienam vingrinājumam katrai rokas daļai. Viens vingrinājums bicepsam, 5 atkārtojumi. Standarta saliekšana ar stieni. Un attiecīgi pēc tam dosimies pie tricepsa. Sākšu ar pavisam nelielu svaru. Bicepsam nekas liels. Par cik spēka vēl projām nav daudz. Turpinām sēdēt uz diētas. Ogļi prāti maksimāli maz, obolta vielas maksimāli daudz. Tad attiecīgi uz stieņa nav liels svars. Dosimies 15 atkārtojumos iesildoties. Reizes svarīgi ir atkal atcerēties, netaisam nekādu šūpošanās, nevalkam un nepalīdzam savu ķermeņu svaru. Bicepsam noņemam tādējādi slodzi un liela jēga atkal vingrinājumam nav. Un attiecīgi necenšamies vilkt ar pleciem un ķermeņu augšajā daļa muguras muskultūra stiena uz augšu. Stāvam taisni, pleci vienā pozīcijā, ieplašam mazliet spārnus un stieni ceļam tikai un vienīgi ar bicepsu. Spēku. Saliecam, iztaisnēm rokas. Piegājums numur 2. Svaru saglabājam to pašu. Rokas šoreiz pāris centimetrus platāk. Mazliet lielāks lodzi. Uz biceps ārējo galvu. Ķeramies klāt tricepsam. Tricepsam vingrinājums izvēlos maksimāli izolējošu. Jāstrādā pie formas. Maksimāli jādabon šķiedras uz āru. Tāpēc izvēlos triceps row pull down, jeb roku iztaisnošana ar virvi. Tehnika izpildot. Cenšot stāvēt taisni, neliecoties uz priekšu. Liecoties uz priekšu tendence visiem ir izmantot savu ķermeņu svaru. Kā papildus šitingu, vienkārši spiežot lejā, jau esošo svaru uz leju. Tāpēc viss, ko es daru, ir mazliet ieliecos ceļos, sagatavoju sevi, nolaižot jau striķi un svaru uz leju, un laižam rokas augšā līdz 90 grādu leņķim, un spiežam uz leju. Spiežot uz leju, rokas vēršam uz āru. Lai maksimāli iedarbinātu visas tricepsa daļas, spiežot uz leju darbojas tricepsa iekšējā galva, vēršot uz āru, striķi, triceps ārējā galva. Un tādējādi 20 atkārtojums. Svars pagaidām 15 kg. Ar mērķi vienkārši tricepsu patreiz piedzīt maksimālā ar asinīm, sagatavot darbam, kam tālāk sekos 3 darba piegājienu. Un
20 atkārtojumu gatavu. Sākam pirmo no trīs darba piegājieniem. Svaru esam palielinājuši par 5 kg. Tēmēsim uz 15 atkārtojumiem, atkal sagatavojamies. Un šobrīd jūs bišķi labāk redzēsiet šo beigu izvērsienu fāzi, kad es nospiežu striķu uz leju un nospriegoju to nostiepjot uz sēniem. Tādēļ ieslēdzam tricepsa ārējo galvu. Svarīgi arī ieturēt mazu pauzīti fāzes galā sekundīti apmēram maksimāla saspringuma nodrošināšanai. Izpildām tieši tādā pašā tehnikā, tādā pašā svarā. Beigās sekos vēl dropsets, par cik pēdējais spēka vingrinājums, lai maksimāli tad pabeigt mūsu treniņu ar punktu zi. Un aiziet dropsets. Samazinām par kādiem 30% svaru. Un izpildam tik ilgi, kamēr spējam izpildīt kustību, kamēr muskuls nav piedzīts galīgi ar asinīm. Un nometam vēlreiz uz leju. Un šoreiz līdz pēdējiem. Un gatavs. Triceps noslēgts. Viss ir izpildīts. Tagad izstāstīšu par savu kardio daļu. Šoreiz parādīs Tabata stila treniņu, ko es izpildu, lai liek neterēt laiku 40 minūtes minoties uz trenažiera vai skrienot pa skrēceliņu. Es izpildu Tabata treniņu, kas ir augsts intensitātes intervāla treniņš. Parasti ilgst 8 minūtes. Intervāla treniņš, ko tas Tabata nozīmē, tas ir 20 sekundes. Maksimāls lodes ar maksimālu atdevi, kam seko 10 sekundes atpūtas pauze, kam seko atkal 20 sekundes, maksimāls intensitātes, maksimāls atdevas slodzi. Kā mēs viņu izpildam? Sākam pirmo vingrinājumu. Atskanot parasti mēs klausamies mūziku, uzliekam sev kaut kādu motivējušu mūziku vai arī Tabata songs, kurās jau ir iestrādāti atcietīgi taimerīs, kas ik pēc 20 sekundēm jums pasaka, ka iestājas pauzīte, atpūtē, 10 sekundes paiet, atskan signāls, iestājas darba fāze. Tātad sākam, pirmais vingrinājums, piemēram, ņemam dipus tricepsam, ko es arī šodien izpildīšu pasā sākumā, 20 sekundes, maksimāli ātri, maksimāli intensīvi atspiežamies līdztekās. 20 sekundes paiet, mēs 10 sekundes atpūšamies un dodamies pie nākamā vingrinājuma. Nākamais vingrinājums atkal var būt jebkas, bet iesakām pildīt vienkārši citu ķermeņu grupu. Ja mēs sākam ar ķermeņu augšdaļu, nākamo vingrinājumu miksējam, turam ķermeņu lejasdaļā slodzi, piemēram, pietupienu uz vietas. Atkal izpildam pietupienu uz vietas 20 sekundes, 10 sekundes pauze, atskan signāls, pildam nākamo 20 sekundes slodzīti, ko mēs, piemēram, varam ņemt pievilkšanos pie stieņa. Atkal 20 sekundītes, atkal 10 sekundes, apstājamies. Ja tas nebija skaidrs, tad tūlīt tālāk arī video redzēsiet, kā es to izpildu. Domāju, ka taps skaidrs, ja kaut kādi jautājumi par Tabatu vai kā tamlīdzīgi man treniņu, droši rakstiet man Facebookā, Edžis Priedīts, varat sazināties manim, visi interesējušie jautājumi, treniņi, uzturs, tā pati Tabata, droši kontaktējieties manim.
party, hey, we just party and talk. And I put the money, I ain't never let go. And I get high with my baby. Just let me know I'm getting fly with my baby now. Yeah. And I get high with my baby. Ar to arī mans treniņš šīs dienas ir galā. Tikko pabeidzēju manu ierasto tabates aplīti. Iestājies mazliet tāds neliels sagurumiņš. Kā redzējāt, iepriekš mans tabata aplis. 8 vingrinājumi ilgst. Mans tabata aplis 8 minūtes. Šos 8 vingrinājumus 4 minūšu aplītī izpildu 2 reizes. Tātad summa 8 minūtes nav nemaz tik viegli. Redzējāt, laikājam no vienas muskuļu grupas uz otras. Sākam ar tricepsu, lecam uz presi, tālāk viss ķermenis, kettlebell svingos, tālāk volleyballi, beigās pat ķaga un arī lēkāšanas kastes. Treniņš nav viegls, slodze intensīva. Šobrīd var pačiksēt mazu noslēpumu, kas man palīdz to treniņu izturēt. Mazā reklāma, treniņu laikā dzeru BSN Amino X aminoskābes, ar ko man apgādā X-Power veikals. Neesmu dzirdējis, ka kāds šajos video runā par uzturu, tāpēc varu ātri izstāstīt par BCA aminoskābiem, kāpēc tās ir svarīgas. Ir tīpaši treniņu laikā, ir tīpaši man un jebkuram atlētam, kas gatavojas sacensībām. BCA ir trīs aminoskābes – leicīns, izolēcīns, valīns, kas pasargā mūsu ķermeni, ir tīpaši muskuļus no katabolisma. Katabolisms ir nevēlama muskuļu šķela sašķelsana vielmaiņas procesos, kad mēs visu muskuļo sašķelsu izmantojam enerģijas ieguvēju. Dzerot BCA, mēs nenoļam tam notikt, attiecīgi saglābjam muskuļus, pabarojam viņus, muskuļi saglabājas, atjaunojas, aug lielāki, treniņi varbūt intensīvāki, efektīvāki. Mazliet varam parunāt, varētu iedrošināt arī īstenībā džekas un meitenes, kas vēlas nodarboties ar aktīvu sportu, aktivizēt savu dzīvesveidu. Varētu teikt, nebaidieties, droši sākat sportot, nav obligāti. Jāpiekrīt un jāņem vairās teoretipi, ka viss, kas iet uz zāli, pīvs pa milzīgiem džekiem un lielajiem muskuļiem, tā tālāk. Tā nebūtu nav. Ir jāsaprot, ka ja mēs tie, kas tiešām uz sporta zālē, mēs redzam, ienākam, skatāmies džeks ar tiešām iespaidīgu masīvu miesas būvi, jāsaprot to, ka viņš speciāli priekš tā strādā, speciāli priekš tā dzīvo. Parasts cilvēks, vēloties uzlabot savu veselību, aktivizēt savu dzīvesveidu, nekad neko nevarēs sabojāt, nekad neko nevarēs pāraudzēt. Vai kaut kādā veidā sabojāt savu izskatu, uztrenējot pa lielu kājas, vai arī meitenes baidās uztrenēt pa lielu plecas vai rokas, tas nebūtu nenotiks, ja mēs vienkārši nāksim uz sporta zāli un aktīvi sportosim. Nebūtu tie muskuļi tā neaug. Ko es varētu izsaucīt tagad, kas principā ļoti aktīvs stereotips un lielas kļūdas cilvēki pieļauj? Daudzi atsakās sportot, jo domā, ka viņi nekad nekļūs par tādu džeku, kāds ir Mr. Olympia, tādu džeku, kas ir žurnāla vāka. Tāpēc daudz izvēles izdomā, ot, es tagad būšu šitāds te dzīvošu, tur veselīgi ēdīšu salāts, ēdīšu gaļu. Piemēram, tagad daudz nodarbojas ar crossfit. Viņam liekas, ka tas ir maksimāli veselīgs dzīvesveids. Es nodarbošos crossfitu. Viņš ir intensīvs sporta veids, es nometīšu svaru un es kļūšu tāds pats džeks, kā tas tur džeks ir žurnāla vāka. Uzreiz varu pateikt, nē, sorry visiem crossfiteriem, bet nē, tā nebūs. Crossfits ir savādāks sporta veids, tas ir intensīvs, funkcionāls sporta veids. Tajā patērēsim daudz kalorijas, bet jāsaprot, ja mēs gribam tiešām masīvas kantainas formas, krūtis kāds visiem džekiem un žurnāla vākiem, mums ir jāstrādā tikai un vienīgi, tāpat kā tiem džekiem, sēžot trenižieru zālē, trenējot krūtis. Ja mēs gribam būt izturīgs džeks, tās džeks kā Van Damme vai tur kāds cits Čels Rembo mežā, kurš var skriet, celt baļķus, šaut no ložmetēju un izturēt tur nezinu kādu slodzi, ok, džeki, dodamies uz crossfit, mēs tur skriesim, lēksim, rāpsimies pa virvi, lēksim ar lecamauklām, varbūt pat peldēsim un, nezinu, iespējams, lēksim arī ar izplotni vēlāk. Ok, tur būs visa funkcionalitāte, visa efektivitāte. Attiecīgi, tas, ko daudzi vēl pieļauj par kļūdu, mēs skatāmies uz svariem, nevis skatāmies uz kopējiem rezultātiem. Nav jāatnāk trenižieru zāli un jāapskatās, ka to es nekam nedaru, jo tas, kur čels tikko uzspied 280, es nevaru uzspiest 80. Džeks, kas spiež 280, viņš strādā ar mērķi spiest 280,
Un droši vien visdrīzāk viņš arī neizstās tā, kā es iepriekš minēju, kā tas čels no Muscle & Fitness žurnāla vēlka. Viņš ir spēcīgs, viņš ir masīvs, nu, bet viņš noteikti neizcelsies ar to, ka viņam ir 8 kubiku uz vēdera un kaut kas tam līdzīgs. Tāpēc, principā, parastam cilvēkam atnākot trenižera zāli, noteikti nebaidamies, ejam konsultējamies ar treneri. Treneris jums noteikti izstāstīs, uzklausīs jūs. Kopā treneri sapratīsiet, ko jūs gribat sasniegt, kāds ir jūsu konkrētais mērķis. Atnāksiet pie treneru, pajautāsiet, parādīsiet viņam bildi, es gribu izstīties maksimāli šitam līdzīgs. Treneris jums sastādīs programmu, visi izrunāsiet, iesiet kopā uz mērķi, iespējams arī tādu sasniegsiet. Nevajag nākt trenižera zāli, baidīties prasīt trenerim palīdzību un turpināt vienkārši pusgada vai gada garumā skatīties, kā tas tur. Džeks dara to, spiež to un ceļ to. Jo iespējams, var būt divi varianti. Vai tas Džeks dara un spiež to, viņš ņem liels svars, bet tā tehnika ir iespējams ļoti nepareiza. Tev skatoties uz viņu svarzālē liekas, ka tas Džeks ir priecīgs par sevi, laimīgs, viņam ir milzīgs spēks tā tālāk, bet iespējams viņš atnākot mājās, noguļas gultā, viņš vairs nespēja piecelties, jo mugura viņam ir droši vien traumēta, pleci viņam sāp no pārslodzes, iespējams visi elkoņi locītavas viņam jau sen ir tik tālu nodiluši, ka viņš nemaz izņemot treniņu vakarā un pēc treniņa neko citu nevar padarīt. Tāpēc labāk vienmēr konsultējamies ar treneri. Tajā pat laikā varam droši sekot līdzi internetā, globālajos tīklos, palasīt informāciju, studējām literatūru, droši klausamies un labāk klausamies cilvēkos, kam ir tiešām reāli sasniegumi. Nevajag zālē klausīties tos čaļus, kas iespējams neizskatās pēc nekā, bet viņš tev stāsta, ka viņš zina, kā vajag tā sakot sušīties, žāvēties. Labāk klausam Džeku, kurš tiešām tu zini, jā, tas čalis, viņš ir startējis tādās sacensībās, un ja tev tiešām mērķis kādreiz nostartēt kādās sacensībās, konkrētās fitnesa, powerliftinga, crossfit vai vieglatlētikas, tad attiecīgi klausamies cilvēkā, kurš ir startējis kādās no šām sacensībām, kuram ir reāla pieredze, nevis cilvēkā, kurš iespējams vienkārši, jā, tavās acīs viņš trenižieru zālē ceļu tur 5 reizes vairāk nekā tu, bet reāla zināšanas viņam ir nula. Okay. Droši vien kā daudz no jums jau pamanīju, un kā es arī sākumā minēju, šogad es startēju tikai divās sacensībās. Viena no tām bija klasiskais kultūrismas, IFBB versijā Baltic mačā. Kultūrismas, principā, vienlīdz kā bodybuildings. Un otrs sacensības bija tepat Latvijā Rīgā, mens fizika kategorijā. Būtībā pastāstīšu, ar ko atšķirās mens fizika no kultūrisma, jeb bodybuildinga. Daudzi maisa to visu vienā katlā, liekas, nu, tautā sakot, kačuks ir kačuks, viņš trenējas un ceļas svaras, un viņam lielas atšķirības nav. Viņa cilā dzelžas un ēd un trenē muskuļus. Otra daļa atkal uzskata, ka mens fizika, principā varētu tā krieviski pateikt, tāds stojs. Džeki, kad patīk uzvilkt šortus, patīk uzvilkt bikses, netrenēt kājas un parādīt vienkārši masīvu ķermeņu augšējā daļu. Daļā gadījumu, jā, varbūt tā arī ir, bet pa lielam principā arī ne. Tie, kas seko līdzi, ir sekojuši līdzi manai bodybuilding karjerai. Un maniem iznācieniem, domāju, ka neviens nevar pateikt, ka man kājas kaut kādā veidā atpaliek no ķermeņa augšdaļas. Ir bijuši gadījumi, kad man augšdaļa atpaliek no kājām, bet tas ir cits stāsts. Bet principā tā, galvenais atšķirības, principā pirmā būtiskākā galvenā atšķirība, tas ir tas iznāciens, kā mēs izstamies uz skatuves. Bodybuildingā mēs uznākam uz skatuves un sacenšamies tajā saucamās plafkās, jeb pelvbiksēs, ir redzamas kājas, viss attiecīgā pārējā ķermeņa muskultūra. Mēs fizikas sacensībās mēs uzstājāmies šortos. Šorti ir no gurna līnijas līdz ceļiem. Tādā garumā tādēļ attiecīgi sanāk kāja augšējā daļa, kvadriceps, hamstringi, dibena muskultūra, tas viss tiek slēpts. Attiecīgi no tā arī sanāk tas stereotips tautā, ka mēs nevaram spriest par kāju trenētību, kas būtībā principā nav, jo ja vēl joprojām tiek atklāti ikri, skatam, un arī mens fizikā tiek vērtēti ikri. Tādējādi attiecīgi turpināt atgriežoties pie bodybuildinga. Bodybuildinga pozās nākamā atšķirība starp mens fiziku un bodybuildingu. Bodybuildingā, tāpat kā mens fizikā, ir 4 salīdzinošās pozas. Skats no priekšas, skats no labā sāna, skats no aizmugures, skats no kreisā sāna un atkal vērtējums skatu no priekšas. Tas pats notiek arī mens fizikā. Mens fizikā vērtējam skatu no priekšas, skatu no abiem sāniem un skatu no muguru puses. Mens fizikā, principā, tas arī ir arī viss šīs 4 pozas un attiecīgi kādu punktu var iedot arī par tavu individuālo iznācienu. Brīdī, kad tevi izsauc uz skatuves, tu iznāc sasveicinies ar skatītājiem un kā tajā brīdī sev pasniedz, kāda ir tā tava harizma vīrišķā
kā tu sev skatos prasniec. Bodybuildingā attiecīgi seko šīm četrām pozām, seko vēl pārējās pozas, kas būtu biceps no priekšas, muguras platiem uzkuļi no priekšas, biceps no aizmuguras, muguras platiem uzkuļi no aizmuguras un prese un kāju muskulatūra. Un septītā poza, kas principā lielākā daļa vismīnākā, tā ir HP, jau most muscular, kurā mēs parādām maksimāli saspridzināt savu ķermeņu muskulatūru. Nākamais, bodybuildingā mēs maksimāli cenšamies parādīt savu muskulatūru, maksimāli saspridzināmies, bieži vien nedomājot par savu, kā izstās mūsu seja, mēs esam saspringuši līdz maksimumam, džekiem, kas ir ļoti sausi, vēnas iziet pat uz pieres, maksimāli saspridzinājums, paliekam sarkani, tendējamies tikai un vienīgi to, lai maksimāli saspridzinātu ikrus, kājas, dibenu, muguru, rokas, plecas. Mens fizikā mums jāsaglabā tas ikdienišķais skats, ar kādu mēs principā sev pasniegtu uz ielas. Mēs izejam, smaidam, viegli vienkārši izpūšam gaisu no vēdera, tādējādi saspridzinot vēderpresu un minimāli saspridzinam tos muskuļus. Bet galvenais tas, ka mēs saglabājam to vieglo un ikdienišķo skatiņu. Vēl viena atšķirība ir grimā. Mens fizika, principā standārtā ir IFBB un arī cēlēks no IFBB federācijas. Tur mēs izmantojam grimu, kas prāsvarā ir spreitens, grims, kas nespīd, un grims, kas nesmērējas. Attiecīgi bodybuildingā mēs izmantojam grimu, kas tiek smērēts, klātas virsū kā smēre, ar spīdumu, kas maksimāli izšķeļ muskuļu reliefu, ļauj maksimāli saskatīt visu muskulatūru. Nākamais variants, principā bodybuildingā, ko mēs vērtējam? Vērtējam maksimālo muskulatūru, maksimālu sausumu, proporcija, protams, kāju attiecību pret pleciem, vidukļa attiecību pret pleciem. Tālāk tas, ko mēs visur arī ideālā proporcija, biceps ar ikru vienlīdz normāli liela vienādā izmērā. Attiecīgi mens fizikā, pirmais punkts un galvenais, pa ko dot, varētu tā teikt, uzvaras punktus, tā ir gurnu un plecu attiecība. Maksimāli šauri gurni, maksimāli liela V veida forma, maksimāli plati pleci. Tālāk skatāmies plecu, biceps attiecība, liels plecs, apaļa delta, pāriet puslīdz masīvā bicepsā. Trešais punktiņš, ko mēs skatāmies, ir prese. Presai vienlīdz pielīdzinās arī ikras. Skatās, lai ikras nav tā, ka ikri galīgi netrenēti, ko es iepriekš minēju, ka tas arī parāda vai to, vai tev izzem tiem šortiem trenēts kājas vai nav. Skatās presi. Presai jābūt maksimāli sausai, jo vairāk detaļas, principā, jo labāk. Un, attiecīgi, nākamos punktiņus mens fizikā dot par tavu kopējo overall izskatu, kas būtu smaids, tā pati frizūre. Ja tev ir bārda, var iedot arī kādu punktiņu žūrī pavalkā ķeksīt par to, ka tev ir forši izkūta bārda, žūrijai iespējams tas patīk, tas izceļ tev kopējo to mens fizīku izskatību. Tad, reko aizgāju sarunu par to atkal, kā man viss aizsākās. Un tā, nu tad principā pastāstīšu. Nu, sāku nodarboties ar svaru zāles sportu, jeb konkrēti bodybuilding fitness 16 gadu vecumā. Līdz tam es principā vienmēr biju tāds mazs, džekiņš, 1,70 m garš, kalsns, nebija pavisam tievs. Miesbūmam vienmēr bija daudz maz sportiski, jo iepriekš bija nodarbojies ar brīvajām cīņām, austrumu cīņām. Skolā aktīvi sportoja, spēlēja floorbolu, bija skolas izlasē. Tā tālāk tā nebija pavisam nesportisks, bet principā vienmēr kaut kā pietrūka. Mazais augums un nelielā tāda puslīdz smalkā miesasbūva kaut kā man lika domāt, ko un kā mainīt savā dzīvē, ko darīt. Tad nu tā. Skolas basketbolistu iniciatīvas vadīts aizgāju uz LSPA sporta klubu un savu sporta gaisu principā aizsāku jau momentā tādā profesionālā gaisotnē. Aizgāju sporta zāli, iepazinos ar vienu no Latvijas populārākiem spēka vīriem Raju Vidzi. Principā tā neoficiāli piedalījos viņu treniņos, skatījos, kā viņš trenē savus auzēkņus jaunos, sekoja līdzi, izpildīja tos pašu vingrinājumus. Vēlāk sapazinos ar vienu no mūsu Latvijas bodybuilderiem Kalvi Eglīti. Skatījos, ko viņš trenējas, kā viņš trenējas, jo viņš tajā laikā jau studēja LSPA, bija tikai vidusskolas skolnieks. Pamācījos šo to no viņa un viņa kursabiedriem. Uzlaboju savas zināšanas, sāku arī pats lasīt literatūru, skatīties YouTube video. Izskatīju, protams, kā jau visi džeki ir izskatījuši Arnoldu, visas filmas un video. Mācījos vingrinājumus un tādējāt lēnā garā mainīju savu fizisko formu. Principā, līdz ar to arī mainījās pamazām visa mana dzīve. Ja līdz šim, principā, bija visai tāds
kā saka, huligānu tipiņš. Nodarbojos ar brīvajām cīņām, skraidīju apkārt, bieži viena draugiem arī iedzērām aliņus. Principā tas bija gandrīz visas 5 darba dienas, katru dienu pēc skolas. Un tā, un brīdī, kad aizgāju sporta zāli, tas viss mainījās. Vietā, lai pēc skolas dotos turpatās no savas teiks vidusskolas uz tuvējo Čiekurkalnu un iedzert aliņu, es gāju uz mājām, izēdu savu zupašķīvi, devos uz Latvijas sporta akadēmiju, notrenējos, pēc treniņa devos mājās, pirms mājām iegāju veikalā. Veikalā es pirku uzreiz banānus, rīsu paku, vistas fileju. Sāku aktīvi sportot un līdz ar to arī aktīvi ēst. Mainījās sabiedrība man apkārt, sapazinos sporta akadēmijā ar visiem studentiem, kuri man vēl joprojām šobrīd ir draugi. Sāku jau saprast, ko es dzīvē gribu sasniegt. Izvēlējos jau principā arī tajā brīdī, kur es iešu studēt, ar ko es strādāju. Sapratu, ka es gribu būt veselības nozarē. Nebija vēl īsti pārliecināts, vai es gribu būt ārsts, rehabilitologs, fizioterapeits vai treneris. Tā beigās sanāca, ka es pēc vidusskolas aizgāju uz Rīgas Radiņu universitāti. Tur es ieguvu ergoterapeita profesiju. Profesija, kas principā būtībā strādā ar invalīdiem, tūlīt pat pēc traumu iegūšanas. Specializējos es vairāk uz cilvēkiem ratiņkrēslos, kā es arī iepriekš minēju. Sāku arī ar to, es arī aizsāku savu treneru gaisu, vēl pirms es sāku mācīties par treneru. Sāku trenēt cilvēkus ratiņkrēslos un apstāku spiest arī uzreiz pēc universitātes pabeigšanas iestājos mācīties par treneru. Tagad būtībā dzīvē ir iegrozījies viss tā, ka manas dzīve nu jau ir pilnīgi 100% par un ap veselīgas dzīvesveidu, fitnesu, trenažieru zāli uzturu, jo pēc universitātes pabeigšanas saņēmu darba piedāvājumu no viena no, principā, Latvijā populārākā un atpazīstamākā sporta uztura veikala, X-Power. Viņi man piedāvāja darbu, nākt strādāt pie viņiem, sadarboties ar viņiem, piedāvājumu piekritu. Nu jau gandrīz 2 gadus strādāju veikalā X-Power par fitnesa konsultantu. Drošie kādi jautājumi, es jūs iedvesmojos vai kādā ziņā ieinteresējos, varat doties uz X-Power veikalu. Tur es būšu sastopams, vienmēr palīdzēšu jums izvēlēties, konsultēt par uztura bagātinātājiem. Un tagad būtībā tā arī sanāk. Strādāju darba dienās, ikdienā es strādāju ar sporta uzturu. Vakaros es esmu treners individuālais, vadu treniņus individuāli pēc vajadzības klientiem. Pats trenējos, palīdz gatavoties citiem atlētiem sacensībām. Būtībā jā, 100% healthy lifestyle, kā saka. Visiem sports vai sekotājiem es novēlu turpināt sekot šim projektam, kanālam, turpiniet dzīvot veselīgi, aktīvi, nepamētiet treniņus, dubultojiet treniņus, tagad ir vasara, ejam sportot ārā, ejam sportot iekšā, izmantojam brīvo laiku, peldamies, braucam ar velosipēdu, tik daudz iespējas, piedalāmies velomaratonos, parastajos maratonos, visos piedāvājoties sporta pasākumos. Sekojiet arī man, droši vien es parādīšos vēl un vēl šāda veida projektiņos, droši rakstiet man, sekojiet man arī Facebookā, ja kādi jautājumi, sazinieties ar manīm. Es domāju, nav pirmā un pēdējā reize, tā kā uz tikšanos. Paldies!